Tiesību aktu saraksti. Zini un izmanto. Katra atvēruma augšdaļā atrodami izceļi uz tiesību aktu sarakstiem. Tiesību aktu apkopojumiem pēc veida, tēmas, visvairāk skatītākajiem, kā arī nesen publicētajiem tiesību aktiem. Tā, piemēram, pāris soļos iespējams nokļūt līdz visiem likumiem, kurus iespējams atlasīt pēc datuma, spēkā esamības un alfabēta. Zini savas tiesības un izmanto likumi LV!